Situācija sekojuši, mums ir veikals un mums vajag veikals, un Nauris apsējās tālu no veikals. Tik grēt. Mēs ejam pa ceļu uz veikalu tagad. Aizver durvis. Līst lietas. Ir trešdienas vakars. Mums ir protokols. Ir pirmdienas. Ir pirmdienas rīts. Mēs ejam pa šoseju ceļu ielu. Es mani vāku. Krists aiz kaut kādu valku. Mašīna brauc jāpriet malā vākam. Lauku Audi. Pats esam maksīmi. Es daru aliņu. Tev patīk, kāds tev nepatīk. Tā, tu princip... Kāpēc, kā esmu laik? Labi. Principā ir tā, ka mēs tagad ejam pa ielu. Man liekas, ka mūsu to un to veikalu izbanos. Tas ir svarīgi veikalu. Jā, Ričard, ir maģis tev dēdzam mājās? Man ir bīgs no sēnes veikalu. Man laks, režģījums ies laks. Nav laks, ja. Mēs esam lauku veikalā. Mēs tu ir būsim lauku veikalā. Tad esam lauku pārdevējus un lauku cilvēku. Jā, ja tad pēdējā šļuhta. Vaļā? Jā. Tas ir veikals? Mums tev jāpēc tās, kur pusi Rīga. Un mēs brāsim spēlēt tā pusi. Mēs bijām kādi pīziķi, jā. Vai te jūs darījāt jau tālu? Nu jā, kaut kā pildīgi. Būs Vīna Rīga. Būs Vīna Rīga, jā. Būs Vīna Rīga, vēl viens saplis. Trīs apjomiem tam tas kāds būs ebru. Un tātad es esmu šādi. Jā, tu izmaini šādi. 45 centi. 45 centi. Kāpēc es jau par 17, 18, 19, un 50, 10. Jā, vasars, jūs zemās. Vasars 20. Daudz cilvēks to parādās šeit. Daudz cilvēks parādās šeit. Nav sezonu. Sezonu jau gandrīz ir sauri. Tāpēc jā. Es skatījos, ka pārdzīvot, man liekas, ka šķiet kaut kādā labā.
Mēs varam viņu nokrist. Jau tā. Tā jā. Jā, es tāds kameru.